Starp kartona kastēm. Atkritumu šķirošanas punktā netālu no Liepājas. 2024. Gada martā tur tika atrasts zīdaiņa līķis. Meitenīte, kura vairs nekad nesijutīs mammas siltumu un nepriecēs citus ar savu smaidu. Bet viss varēja būt arī savādāk. Tiekam skaidrībā, kā izglābt zīdaiņu. Galvenais ieteikums, ja jums, gaidot mazuli, ir kādas grūtības, nebaidieties vērsties pēc palīdzības. Kur? Pie radiem un draugiem, pie pirmās emocionālās palīdzības jeb PEP mammām. Pieteikties bezmaksas konsultācijai var, ja tev ir pirmais bērns vai ir maza vecuma starpība starp bērniem. Mammai vai mazulim ir kādi veselības sarežģījumi, ja tu esi no maznodrošinātas ģimenes vai esi nepilngadīga. Pieteikties konsultācijai var telefoniski vai pa e-pastu. Nepilngadīgajām mammām ir iespēja saņemt mentoru atbalstu, ko piedāvā bērnu slimnīcas fonds. Pieteikties var te. Arī līdzcilvēki var ziņot par gadījumiem, rakstot e-pastu šeit. Mentori atgādinās par veselības pārbaudēm, pavadīs vizītēs pie ārstiem, uzklausīs un dos padomu. Ja ir dažāda veida finansiālās grūtības, vērsies sociālajā dienestā vai krīzes centrā savā dzīvesvietā. Zvani uz kādu no palīdzības tālruņiem, kur tevi uzklausīs un piedāvās praktisku palīdzību. Kopš 2009. Gada Latvijā ir arī 8 glābēju silītes, jeb baby boxi, dažādos valsts reģionos. Pa šiem gadiem tur tika atstāti 57 zīdaiņi, lielākoties tikko dzimuši. Pēc bērna atstāšanas par gadījumu ziņo policijai un bāriņtiesai. Apmēram 2 dienu laikā noskaidro, vai bērns nav meklēšanā. Tad mazulim piešķir atradiņa statusu un viņu var adoptēt. Bioloģiskos vecākus nemeklē, izņemot gadījumus, ja bērnam tiek konstatēti miesas bojājumi, ja kopā ar bērnu ir atstāti dokumenti, kas identificē bērna vecākus un ja mazulis ir meklēšanā. Taču pat ja tu atstāji savu bērnu glābēju silītē, tu vari viņu atgūt. Tādi gadījumi šogad laikā ir bijuši. Bioloģiskiem vecākiem būs jāuztaisa DNS tests. Jāizskaidro situācija un jāpierāda, ka viņi būs spējīgi rūpēties par mazuli. Lēmumu pieņems bāriņtiesa. Un aicinājums arī līdzcilvēkiem. Neesiet vienaldzīgi. Piedāvāsim savu palīdzību jaunajiem vecākiem. Ieteiksim, kur vērsties, ja viņi paši netiek galā ar bērnu. Nepieļausim, ka izdziest vēl kāda zīdaiņa dzīvība.